Cīņa ar ēnu ekonomiku Latvijā te ir tikpat sena kā pati problēma, tomēr ar apkarošanu tik labi neveicas. Lai to labotu, valstī ir savs ēnu ekonomikas ierobežošanas plāns. Šodien jauns no šā līdz 2027. Gadam apstiprināts valdībā. Iekļaut visdažādākie pasākumi, kuru kopējais mērķis līdz 2027. Gadam ēnu ekonomiku mazināt par procentpunktu, jeb papildu budžetā iekasēt 120 miljonus eiro. Mūsuprāt, tas ambīcija līmenis pavisam noteikti varēja būt krietni vienā lielāks. Un par tādu Eiropas Savienības vidējā līmeņa sasniegšanu mēs runājam jau 2015. Gadā. Šobrīd mēs esam 2024. Gadā, kad vēl viens plānošanas periods jau faktiski ir izdzīvots un strādājam pie nākamā perioda, bet vēl aizvien neesam sasnieguši to līmeni, par kur runājam jau pirms ilgāka laika posma. Es piekrītu laikam principam, labāk tā zīle ir rokā nekā viņa paliek kokā. Protams, mēs varam uzstādīt ambiciozāks plāns, bet, manuprāt, ir ļoti svarīgi, lai tas, kas ir uz papīra, reāli arī dzīvē īstenotos. Lai gan kopumā plānu uzņēmēju organizācijas saskaņoja, vēl viena iebilde valdībai. Šāds ēnu ekonomikas ierobežošanas plāns bijis jāskata kopā ar nodokļu politiku, jo šiem jautājumiem jāiet roku rokā. Noteikti gan ministru prezidentai, gan arī finanšu ministrijai būtu jāpieliek viss pūls, lai tuvākā laikā mēs arī vienotos par izmaiņām nodokļu regulējumā. Plāns ietver arī virkni praktisku punktu. Piemēram, tajā ir iecere mazināt skaidras naudas apriti, privātpersonām būvdarbos piesaistīt būvkomersantus gadījumā, ja darba platība pārsniedz 170 kvadrātmetrus un vēl daudz kas cits. Tāpat tuvāko 2-3 gadu laikā varētu noteikt arī vispārējo obligāto ienākumu deklarēšanu. Mēs vēl precizētu grupas, kurām vajadzētu iesniegt šīs deklarācijas. Tas noteikti attiektos uz pilngadīgām personām. Ir jautājums arī par pensionāriem, līdz kuram vecumam būtu šīs deklarācijas jāiesniedz. Par šo jautājumu gan sarunas vēl noteikti būs. Atceroties plašās diskusijas pagājušajā gadā, kad jautājums pirmo reizi likts galdā. Vispārējai obligātajai deklarēšanās sistēmai pat labans lietas nepiekrist arī uzņēmēju organizācijas paužot, ka valsts rokās ir daudz citu, efektīvāku iespēju cīņai ar ēnu ekonomiku. Krišs Škairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.